Rīgas domas kausa norisināsies jau 20. Reizi. Latvijas valstsvienības galvenajam trenerim Armandam Uščinam tas būs ļoti noderīgs. Tā ir iespēja, teiksim, visus spēlētājus vēl pārbaudīt un viņus salikt kopā. Šīs trīs spēles ir, domāju, ļoti, ļoti svarīgas šogad. Parastā kvalifikācija ir izstiept sezonas garumā, un šogad mēs spēlējam trīs spēles tieši janvāra vidū. Pasaules čempionāta kvalifikācijas turnīrs no 12. Līdz 14. Janvārim norisināsies Lietuvas pilsētā Klaipēdā. Tajā Latvijas pretinieces būs Grūzija, Izraela un Lietuva. Savukārt Rīgas domas kausa turnīrā Latvijai neierasts spēcīgs sastāvs. Ierindā ir Dainis Krištupāns un pēdējās divās spēlēs komandai palīdzēs arī Aivis Jurčs. Diemžēl darba apsvērumu dēļ jāiztiek bez Māra Veršaka un Elvija Borudovska. Katrā ziņā prieks, kad čaļi ir gatavi cīnīties un ir visi te. Arī jau otrajos Ziemassvētkos ir visi šeit zālē. Pirmā spēle Rīgas domas kausā Latvijas izlasē rīt pret Nīderlandi, pēc tam jāspēkojas arī ar Igauniju un Ēģipti.